Labrīt! Ir kāda tāda grūta lieta dzīvē, nezinu kā tev, bieži vien man nepastāstīt par kaut kādu labu lietu, kur esmu izdarījis. Zini, miesa vienmēr viņa grib kaut kā palielīties un bieži vien sanāk ar to cīnīties, nu, lai kaut kā neizceltu sevi. Gribas tiešām, lai tas, ko es daru, tas tiešām ir no sirds. Es saprotu, ka labie darbi nevar būt apslēpti, bet tas nav lai ar tādu motīvu, ka es gribu palielīties, lai nu, redz cilvēku, lai pasaka, kāds tu esi malacis. Ja? Un arī, ka mēs lasam Mātija evaņģēlijā 6. Nodaļā no 2. Līdz 4. Pāntām kungs mūs pamāca, kad tu dod mīlestības dāvanas, tad neliec to izbazūnēt savā priekšā, kā liekuļi to dara sinagogās un ielās, lai ļaudis tos godinātu. Patiesi es jums saku, tiem jau ir sava alga. Bet kad tu dod mīlestības dāvanas, tad tava kreisā roka, lai nezina, ko labā dara. Tā, ka tava dāvana paliek apslēpta un tavs tēvs, kas redz slepenībā, tev to atmaksās. Atceros tādu līdzību par kādu vīrieti, kurš arī grib izdarīt labu darbu. Viņam bija govs un viņš zināja, ka ir viena nabaga atraitne, kurai ir vajadzīgs piens un viņai ir saimniecība, nu, ir iespēja turēt govi. Un tad viņš izlēma viņai uzdāvināt. Un viņš šo govu veda pāri visam ciematam, un viņam bija arī pufaika. Viņš arī gribēja viņu uzdāvināt, un bija tāds rudenīgs laiks. Viņš redzēja, ka augs, viņš to pufaiku uzlika tai govi virsū, apklādams viņu, it kā lai mazliet siltāks viņai ir. Un tad viņš aizveda to govu līdz tai atraitnei un uzdāvināja viņai to. Un, protams, ka viņš gāja apakaļ, jautāja cilvēki, kur tu to govu aizvedi? Viņš saka, es aizvedu to govu atraitnē, es viņu uzdāvināju viņai. Un tā lieta tika zināma visiem, un viņš visur centās, protams, par to pastāstīt, kaut kā ieteikt, pateikt, ka es to izdarīju, to labo darbu šodien, ka es savu govu vienīgo esmu atdevis tajā nabaga atraitnē. Un zini, pienāca laiks, kad tas cilvēks, viņš aizgāja mūžībā, un viņš gaidīja, ka Dievs viņam atmaksās, ka viņš ieraudzīs, ka par to govu viņam tagad ir debesīs atmaksa. Bet viņš redz, ka viņam bija atmaksa tikai par to pufaiku. Jo viņš bija tas, kurš par to pufaiku nevienam nestāstīja, ka viņš arī viņu bija uzdāvinājis. Viņam likās, nu kauns, ko es tur pufaiku uzdāvināju, bet par govu viņš izbazūnēja. Tāpēc šodien, lai tas kungs palīdz mums, lai tiešām, ja mēs daram ko labu, lai tas nav ar tādu motīvu, ka es gribu to izdarīt priekš savas slavas, lai mani redz, lai mani dzird, lai par mani labi runā, lai es labu iespaidu atstāju. Un tas nav domāts ar tādu, ka tā kā kristies, tā kā evaņģelizācijas dēļ, lai Dievs svētī mūs, lai tiešām viņš palīdz mums darīt tos darbus, jo mūsu miesa, viņā ir acu kārība, miesas kārība, viņā ir dzīves lepnība, tāpēc gribās viņai palepoties un pateikt, redzē, arī es tur biju, pat kad kāds saņem dziedināšanu un tu tur lūdzi grupiņā un kāds lika rokas un tu redzi, ka tur notika dziedināšana. Un tev pēc tam tas cilvēks liecina, un tu saki, es arī tur lūdzu, arī es tur biju, kas lūdzu, arī es tur savu, kā teikt, pirkstu pieliku. Ja? Tas kungs redz, un tāpēc, lai Dievs svētī mūs, lai tiešām visi mūsu darbi ir tai kungā darīt ar viņa žēlstību un ar viņa spēku. Un ja ir mūsu dzīvē bieži vien tāda vēlēšanās palielīties, un tas ir noteicis, lūdzu kungam piedoši. Kungs piedod man, es tiešām gribu, lai tu atmaksā, lai tu svēti, lai tas tiešām atnes tev godu un slavu. Mīļais kungs, es pateicos tev par visu, ko tu dari mūsu dzīvē. Paldies tev, mīļais, ka tu zini mūsu sirds motīvus, tu zini, Dievs mans dargais, ka ir arī vēlēšanās Dievs mans lielīties, bet bieži vien nelielīties ar tevi, kungs, Jēzus, bet lielīties ar sevi kaut kādiem saviem sasniegumiem, Dievs. Es pateicos, ka visi mani sasniegumi, kungs, tas ir paldies Dievam, tas tikai tev slavu un pateicību, tāpēc, Dievs, es tevi lūdzu, svētī mūsu sirds, lai mēs nezaudējam žēlastību šī lepnuma dēļ, Dievs, ka man gribas lepoties, Dievs.
Dievs ar kaut kādām šīm te zemišķajām lietām. Dievs, tāpēc palīdz, lai vienmēr mans gods un mana slava, un tu teici, kas lielās, lai lielās ar to kungu, lai es lielos vienmēr ar tevi, Dievs, ar tavu lielo žēlstību un mīlestību. Paldies tev, es pateicos tev par visu, Tēvam, Dēlam un Svētajam Garam. Āmen. Visu labu, lai Dievs svētī.